Krāpnieki kuldīzniecei stādījušies priekšā kā bankas darbinieki un policisti. Vispirms viņi centās sievieti pārliecināt, ka viņi runā ar policijas darbiniekiem. Lai pārliecinātu, ļaundari saziņas lietotnē WhatsApp nosūtījuši foto ar viltotu policista apliecību. Sieviete tam noticēja. Nevarētu teikt, ka šāda veida darbības būtu kāds īpašs jaunums. Un, sākotnējos mēģinājumus mēs jau redzējām praktiski gadu atpakaļ. Iegūto uzticēšanos krāpnieki izmantoja, lai iestāstītu, ka upura darba vietas bankas kontos notiek krāpnieciskas darbības, un lai sevi pasargātu nepieciešams instalēt lietotni AnyDesk. Pēc tam sieviete ievadījusi kontu piekļuves datus, un no viņas darba vietas kontiem pārskaitīti apmēram 150 tūkstoši eiro. Svarīgi atgādināt sabiedrībai neinstalēt šo AnyDesk programmatūru, izvairīties no jebkādām sarunām, ja tur, teiksim, zvana no bankas vai no valsts policijas puses. No valsts policijas darbinieki nesūta apliecības WhatsAppos vai Instagramos vai Facebookos. Bet ar 150 tūkstošiem nebija gana. Arī no sievietes privātā konta aizskaitīti 2000 eiro, kā arī viņu pierunāja mājās esošo skaidro naudu, 10 tūkstošus eiro, izmantojot pakomātu nosūtīt blēžiem. Vairāk nekā 170 tūkstoši, priekš mums tas ir, teiksim, varētu teikt liela summa, jo mums tāda tik liela summas nav bijušas izkrāptas. Arī kiberdrošības eksperts aicina izvairīties no lietotnes AnyDesk. Krāpnieki to izmanto, lai iefiltrētos citu cilvēku ierīcēs, lai viņi pat nevarētu nojaust, ka no viņu kontiem tiek aizskaitīta nauda. Policija norāda, ka krāpšana joprojām notiek bieži. Iedzīvotājus aicina ziņot arī par krāpniecības mēģinājumiem, pat ja tie ir neveiksmīgi. Arturs Zaļševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.